Apzināti virzoties uz nospraustajiem mērķiem un ieguldot pamatīgu darbu, 24 gadu garumā alus krodziņš Jūrmalā ir attīstījies un kļūs aizvien labāks un labāks. Mēs darām visu iespējamo, lai cilvēki pie mums justos komfortabli un gaidīti, atzīst uzņēmuma īpašniece Sandra Balča. To novērtējusi arī konkursa žūrī, atzīstot alus krodziņu par labāko Latvijā. Pamazām ir jāstrādā, katra diena jāstrādā. Un jādomā līdzi, lai būtu gan uzņēmumam interesanti izskats, vai, ne, teiksim, lai būtu cilvēkiem būtu patīkams skatīties. Un jādomā arī, protams, par vispārējo, gan par ēdienu kvalitāti, gan, vai, ne, teiksim, par, gan ēdienkārtas piedāvājumu. Tā kā dažādas lietas, ne, bet, nu, protams, ir daudz ir arī tas, kā pats uzņēmums izskatās un kā viņš ir kopējā pilsētas veidolā, kā viņš iekļaujās. Sezonu jau ir tie 3 mēneši un citreiz arī pat tie nav, vai ne, un tā tas siltais laiks. Mēs strādājam visu gadu, jo es esmu vienmēr domājis arī par darbiniekiem, kad darbiniekiem jau arī jādzīvo un viņu ģimenēm jādzīvo arī pārējā laikā, ne tikai sezonā. Visiem uzņēmējiem es varu ieteikt, kad iesaistat darbā skolēnus. Viņi ir ļoti labi darbinieki vasaras mēnešos un apzinīgi un baigi tikai viņiem ļaut vai neteiksim darboties. Tā birokrātija diezgan liela, sarežģīta diezgan, bet gandarījums arī tas, kad vai neteiksim ir Dievs iespēja nopelnīt un viņš gūs ir pieredzi, darba pieredzi.